Šovasar viens no Latvijas nozīmīgākajiem notikumiem būs vispārējie latviešu dziesmu un deju svētki. Tiem aktīvi gatavojas arī Siguldā. Ar augstiem rezultātiem savu dziesmu skati aizvadīs arī Siguldas valsts gimnāzijas jauniešu koras atvars diriģenta Jāņa Baltiņa vadībā. Jo kopš 1998. Gada diriģents ir tieši iesaistīts vispārējo latviešu dziesmu svētku organizēšanā. Viņš ir atbildīgs par koru uznācienu scenāriju izstrādi Meža parkā strādē. Darbs ir saspringts. Repertāra apjoms ir diezgan iespaidīgs. Un īpaši es to izjūtu pats saviem jauniešiem, jo praktiski katru gadu mainās sastāvs. Un šogad bija diezgan daudz jaunu dziedātāju, kas atnāca pirmo gadu dziedāt. Un tad viņam bija tā, tas uzdevums diezgan sarežģīts visu to dziesmu grāmatu iemācīties. Bet es domāju, ka mēs galā tikām godam. Un es esmu apmierināts ar skatus rezultātiem. Man ir prieks par jauniešiem, kas nāk un dzied un grib dziedāt. Un tiešām varbūt tas bija iemesls, kāpēc tik daudz dziedātāju šogad man bija korī, ka viņi grib tikt uz dziesmu svētki. Jo tas ir kaut kas tāds tomēr fenomenāls. Diriģents teica, ka dziesmu svētku kopības sajūta ir unikāla, un tā būtu jāizjūt ikvienam latvietim. Šī vienreizējā sajūta es pats personīgi vislabāk viņu izjūtu tieši noslēguma koncertā, ka tas darbs rezumējās, ka viss notiek raiti, viss emocionālais mirklis, tā vienotības sajūta. Mīlestība pret mūziku diriģentam ir jau kopš bērnības, kas gadu gaitā izaugusi līdz profesionālajai kordiriģenta profesijas apguvei. Šobrīd diriģents vada divas korus – Siguldas valsts gimnāzijas jauniešu kori atvars un Alūksnes skolotāja kori atzele, kā arī kā lektors strādā Jāzepa Vīto Latvijas mūzikas akadēmijā. Diriģenta darbs ir ne tikai viņa profesija, bet arī mīlestība. Šī profesija ir unikāla ar to, ka jāmācās visu mūžu. Nekad nav galējais punkts, jo vienmēr var labāk. Un nevar pateikt, ka diriģents es esmu izdarījis maksimumu, es vairs labāk nevaru, es esmu augstākajā punktā. Un tā tas nenotiek, mākslā vispār tā nenotiek. Es domāju, īpaši kordiģēšanas mākslā. Es esmu priecīgs, ka esmu izvēlējies šo profesiju. Darbs ar koriem, diriģentam sagādājot milzīgu gandarības sajūtu. Es personīgi vadu kurus diezgan ilgu laiku. Ja atvaram mūs tagad 20 gadi, Alūksnē, es jau vadu 15. Gadu. Tas ir no tā arī, kad mēs sarodam viens ar otru. Un es tiešām tos visus dziedātājus cilvēkus mīlu, cienu par to, ko viņi dara. Un ja viņi man uzticās un es to izjūtu, tad mēs nedrīkstam viens otru nodot. Dziesma ir tā, kas mums pieder, un tāpēc tā jānodod no paaudzes paaudzē. Mēs nedrīkstam to pazaudēt. Nezaudēt šo kopības sajūtu, mīlestību uz dziesmu, uz kultūru. Kultūra tā ir mūsu galvenā sastāvdaļa, ar ko mēs varam būt unikāli. Visās jomās. Ieviesīs eiro, tas visiem ir eiro, bet gaismas pils ir tikai mums.